Nu, ir pienācis brīdis visu šo ziņojumu salikt kopā, un kā mēs to salikām veselas augsts.lv vietnē, kurš visu zināšanas tika apvienotas, lai izstrādātu jums palīgu, kas dos, kā saka, vērtējumu, ir risks lielāks slimībā vai nav atkarībā no jūsu saimniekotās informācijas. Tad es došu vārdu Aigaram Šutkam, kurš ies iekšā internetā, onlainā un rādīs, kā tā sistēma darbojas. Aigar, lūdzu. Nu tā, tad varbūt viens no svarīgākajiem momentiem konferencē. Mēs apskatīsim to reālo rezultātu. Visu, ko jūs šodien dzirdējāt, jau lielā mērā tas ir iestrādāts šajā te internet platformā. Un tā adrese, es ceru, ka jūs redzēt, jā, Oskar, jā, veselsaugs.lv. Viņa baigi lielā tā lapa, šitā te izdarīšu, lai var redzēt viņu visu kopumā. Mēs esam izstrādājuši divus kalkulatorus, un šobrīd tas viss, man vienkārši jāatgādina, attiecās uz ziemaskviešiem. Ja, mēs ne par ko citu pagaidām nerunājam, bet platformā ir dots nosaukums Vesels augsts, tad, kad radošā grupa tā izdomāja. Nu, sāksim ar to, kad es jau te esmu piereģistrējies, bet te būs poga reģistrēties tad, kad jūs nebūsiet vēl piereģistrējušies, un lai pievienotu savas meteostacijas saimniecības vienu, divas vai vienalga, cik jums noteikti ir jāreģistrējās. Un par cik tas slimību kalkulators lielā mērā balstās uz meteoroloģisko datu analīzi no meteostacijām, tad šādā te veidā var pievienot tos meteostacijas. Man, protams, nav ko pievienot, es jums šodien nedemonstrēšu kā, bet es tikai parādīšu to, ka mums ir tehniski šobrīd iespēja pievienot šīs trīs ražotāju meteostacijas, jūs redzēt tātad Dāvis, Metos un Breser, un te ir to, nu, es varbūt teikšu aplikāciju, bet acim redzot, tās ir tās internet platformas, kas atbilstoši, kur var atrast tos jūsu uzkrātos meteo datus par no jūsu meteostacijām. Nu, tad es izvēlos, piemēram, ja man ir Dāvis, tad es pa priekšu viss notika, atrodu instrukciju, kā man viņu pievienot, es atrodu to, ko sauc IT cilvēku par API atslēgu un par API identifikāciju. Bet to var atrast katrai meteostacijai šeit, vienkārši atverot šo te konkrēto pamācību, kā to darīt. Un es zinu, kad ir pievienojuši cilvēku, un acīm redzot, tas nebija pārāk sarežģīti, un varēja katrā tajā aplikācijā atrast. Tad jūs to ievadiet, un noteikti arī pasakiet, kad jūs gribiet, lai sūta datus uz e-pastu, ja gadījumā tā meteostacija kādā brīdī nestrādā, jo tad jūs saņemsiet e-pastā ziņu, ka kaut kas ir jādara, jo pretējā gadījumā vienkārši tie dati pārtrauksies. Par to mēs vēl parunāsim. Man ko pievienot šobrīd nav. Bet jūs to varat šobrīd, nu, visi sākt jau darīt, tā lapa, internet lapa veselsaugsts.lv ir pilnībā tā kā pabeigta un viss tur strādā. Es iešu tagad uz sākumu un pateikšu vēlreiz tādas lietas, ko man IT cilvēki no, pateica, kas man jāpasaka. Tad šo platformu var atvērt ļoti labi arī mobilajās ierīcēs, telefonos un planšetēs. Tad var lietot gan kā reģistrēts, gan kā nereģistrēts lietotājs, bet kā reģistrēts lietotājs jūs varat pievienot tās savas meteostacijas. Pievienojot meteostaciju, jūs piekrītat, kad arī citi redzēs un varēs lietot šos te datus. Un arī jūs varat lietot jebkurus meteostacijas datus, ko jūs ieraudzīsiet šeit aktuālo esam un kam dati ir uzkrāti. Ir viena ļoti svarīga lieta. Ja jūs šodien pievienojat meteostaciju, viņa tajā sistēmā būs redzama uz kartes, ko jūs vēlāk ieraudzīsiet, pēc 28 dienām. Jūs šo skaitli 28 esat dzirdējuši tajās datu analīzēs, ka pēc tās 28 dienas vairākas reizes šodien, un tātad algoritmi var sākt rēķināt tos riskus tikai tad, kad 28 dienas kaut kur, kaut kādā vietā serverī krājās tie dati no jūsu meteostacijas.
Un tagad, ja piemēram, meteostacija ir problēmas, kā tagad arī dažām, es vakar iegāju apskatīties, varbūt pievienotajām ir, jums ir nu, jāuztaisa tā apkope vai jānoskaidro, kas pa Lietuvai jāiedarbina, ir laicīgi, lai līdz sezonai to, tā meteostacija atkal sāk darboties. Ja vienu dienu, pilnu dienu tā meteostacija datus nedos uz šo platformu, tad viņa pazudīs no turienes. Un parādīsies atkal tikai pēc 28 dienām, kas nu sezonas laikā nebūtu īsti labi un nebūtu ieteicami. Šobrīd ir īstais laiks pievienoties šai nu, sistēmai tādēļ, kad jums vēl ir laiks līdz veģetācijas periodam. Jūs redzēsiet, mēs sākam, protams, slimību risku analīzi tikai sākot no stiebrošanas sākuma, tā kā vēl visu martu, nu aprīlī jau tad vajadzētu būt tām meteostacijām pievienotām. Tā. Un dati, iespējams, ka saglabāsies vismaz vienu sezonu un varēs arī analizēt tātad vēsturiskos datus, bet varbūt, kad arī vairāk. Mēs sāksim tad ar pirmo kalkulatoru, slimību riska kalkulatoru. Un jūs redzēt, šeit ir tie septiņi soļi, lai nonāktu līdz rezultātam. Vispirms ir jāsaprot, nu, kāda ir kviešu attīstības fāze. Nu, un te būs kaut kādi paskaidrojošie materiāli. Ja mēs esam kaut kādā stiebrošanas fāzē, tad mēs sakam, nu, mēs ejam tālāk, lai noteiktu konkrēto attīstības etapu. Attīstības etaps jeb stadija, es teikšu, jo daudzi lieto, un es pats arī lietoju daudzreiz to stadiju, bet tas etaps mums ir tieši tas pats, kas stadija. Nu, tas vienkārši no angliskā tulkojuma, tas stage. Un mēs sākam šo analīzi tikai ar 31. Attīstības etapu. Un šeit stiebrošanā mēs konstatējām gan apmācības procesā konsultantiem, agronomiem, kad gan paši, kad tas ir viss sarežģītākais noteikti, nu, cik nu precīzi, bet nu vismaz aptuveni, kurā tad attīstības etapā, nu pārsvarā kvieši ir tajā laukā, nemaz jau nav tik vienkārši, tādēļ mēs no, arī no saimnieku lūguma, man varās vaļā, ievietojam profesora Zintes Gailes izstrādāt materiālu par to, kā tad nu, var labāk atpazīt šīs te konkrētos attīstības etapas. Tad, kad mums iznāk karoglapārā, mēs esam visi pārsvarā nu, gudri vai gudrāki, bet tajā stiebrošanā bez stiebra griešanas uz pusēm gandrīz jau nevar pateikt ar taustīšanu. Tā, kā, nu, tā ir viena tāda lieta, kas nu, ir sarežģīta, un lauksaimniekam varbūt tā ir īpaši sarežģīta, jo šeit tā risku analīze ir ļoti saistīta tieši stiebrošanā ar konkrēto attīstības etapu, kā jau jūs redzējāt no profesoras Irinas Arhipovas parādītajiem lēmumu pieņemšanas kokiem, šīm vismaz divām lielajām slimībām. Nu, es paņemšu vienu tādu piemēru, es pasaku, tā ir 37. Attīstības etaps, starp citu ir arī attēli visiem, te jau jūs redzēt to karoglapu, kas iznāk ārā, nedaudz, bet pilnībā vēl tā karoglapa nav attīstījusies, un te jau tie nu, paliek saprotamā nedaudz tā konkrētā etapa noteikšana. Ko mēs spiežam tālāk? Es noņemšu visu liekot. Tagad mēs ieraugam to karti, kur vajadzētu būt, ja es esmu laicīgi pievienojis savu meteostaciju, vajadzētu būt viņai redzamai. Bet ja man tā meteostacija, teiksim, jau tur ir no pagājušās sezonas, man vajadzētu pārbaudīt tiem, kas testēja šīs te slimības uz lauka 22. Gada sezonā. Es skatījos, ka vienam otram arī tās meteostacijas šobrīd nedarbojās. Nu, te arī darbojās, un vēl starp citu šeit ir viss lauksaimniecības universitātes meteostaciju tīkls, un jo vairāk viņiem būs stacijas, jo vairāk arī uz šīs kartas parādīsies, un ja nu kādam tūmā ir saimniecībai vēl laimīgāk sakritības gadījumā arī kāds lauks, tad, nu labi, Jelgavas vidū tā stacija, tur lauka varbūt nebūs, bet kaut kur jau arī tūmā varbūt būs lauki. Jūs, protams, varēsiet izmantot, bet jūs varat arī kaimiņi meteostaciju izmantot, jo lauki jau satiekās ar kaimiņiem. Bet jo tuvāk laukam būs šī meteostacija, jo precīzāk būs šis te risku analīze, un tieši dēļ vairāk nokrišņiem, ja tā temperatūra nu, tik ļoti varbūt neatšķirās, bet nu,
arī jau, protams, nu Zemgalē un nu Vidzeme būs atšķirības. Protams, nevajadzētu ņemt Jelgavas meteostaciju, ja es esmu Valmierā, vai ne? Nu, tas ir pilnīgi skaidrs. Tā kā, jo tuvāk laukam tas būs, jo labāk. Nu, ko es tagad varētu paņemt par meteostaciju? Ziemā man te nav vērts neko testēt, protams, bet mums ir brīva izvēle iet atpakaļ uz iepriekšējo sezonu. Tās meteostacijas, kas būs aktīvas, tad es varēšu izvēlēties. Nu, ko es tur izvēlēšos kaut kādu, es nezinu, varbūt 10. Jūniju, lai paliek 37. Attīstības etapas. Es neesmu izvēlējies meteostaciju, redzēt, tāpēc es tālāk nekur netieku. Es paņemšu tur, kur mums bija monitoringi, tātad PS līdums. Tātad man paliek aktīvs šis te tālāk, es uzreiz varu iet uz nākošo soli. Un šeit ir jautājums, vai fungicīts ir lietots vai nav lietots. Nu, ja es būtu tāds, kas būtu lietojis to fungicīdu, man ir jānorāda datums tagad. Jūs redzēt, es mēģinu 10. jūnijā, 22. Gadā veikt šo analīzi, un es to fungicīdu esmu kaut kādā maija beigās lietojis. Es tagad paskatīšos, ja es esmu tik sen lietojis, tad es varu sākt riska analīzi. Bet ja es esmu lietojis, teiksim, šeit, Tad, nu tā tad pēc zināma laika mums ir šī aizsardzība no fungicīda un šajā gadījumā tās ir 10 dienas, ko mēs uzskatām stiebrošanā attīstoties ātri augiem, tas fungicīds, ja ir lietots piemērots fungicīds, nodrošina šo aizsardzību. Un jūs iegūsiet šeit datumu vienkārši, kad jums ir jāatgriežās, kad jums beidzās apmērām tā fungicīda aizsardzība. Bet nu es teikšu, es biju prātīgs un es nelietoju fungicīdu tik agri. Nu, man tā nelikās, ka tur vajadzētu, bet šis ir tas brīdis, kad man sāk likties aizdomīgi. Tad es eju un pasaku tālāk nākošā solī, kas man bija priekšauks. Tad man bija priekšauks kvieši un tad es pasaku, un tad varbūt man jāpaskaidro, kas ir nekvieši. Šeit mēs esam izdomājuši tādu terminu nekvieši, kas zinu, ka griežās ausīs daudziem, varbūt man arī dažreiz, bet mēs, lai īsāk varētu šeit ierakstīt un nosaukt, tad mums ir arī paskaidrots, ka nekvieši ir pilnīgi viss, kas nav kvieši. Nu, pilnīgi viss. Nu, nav jau nepareizi, vai ne? Jo savādāk mums būtu jāapraksta, un apakšā jau ir arī citi graudaugi nav kvieši, vai ne? Tā kā, tā mēs esam izdomājuši, lai nebūtu jāraksta veseliem teikumiem. Bet man bija priekšauks kvieši, un tad es izvēlos augstnes apstrādes veidu. Nu, mans iespējas ir arī no tiem monitoringiem, es strādāju ar daudziem saimniekiem, skaidrs, ka bezaršana mums rulē, ja izsakamies žargonā, tur jau, es nezinu, cik tās aršanas saimniecības ir palikušas, bet ir palikušas. Nu, tā tad mēs izvēlamies, un bezaršana šeit nozīmē, un atkal ir paskaidrots, vispār arī slikti uzarts lauks būs bezaršana, jo tas ir, tad, ja augu atlieks mums netiek iestrādāts, tur procenti pat nav tik svarīgi. Bezaršana ir tad, kad mēs nemākam uzart vai neāram, vai ne? Nu, tas ir tā. Arī teiksim, rindu slēju sēja, tiešā sēja, viss ir bezaršana no slimību attīstības viedokļa. Nu tā, es ceru, ka šito mēs noskaidrojām, tātad lai nebūs nekādi pārpratumi. Tātad, ja mēs ejam tālāk, un šeit ir tas, ko profesori Birdi Bankin stāstīja, mums ir 15 šķirnes izvērtētas, uz visām tām konkrētām slimībām, ko viņi rādīja. Ja mēs jau tagad neatrodam to savu šķirni sarakstā, kas man tajā laukā auga, es ieteiktu vienmēr izvēlēties skāgeni. Pirmkārt, par skāgeni mums ir visvairāk dati, jo visos izmēģinājumos bija skāgeni, bet arī skāgeni ir tik ilgi Latvijas tirgū, ka mēs saprotam, ka viņi tāda vidēji ieņēmīga šķirne, un jūs tā kā vis tuvāk trāpīsiet ar jebkuru citu šķirni, arī kura šeit nav izvērtēta. Jo jūs jau jutāt pēc visām prezentācijām, ka mums ir problēmas ar to pētījumu skaitu, un tad, kad jūs klausieties dāņu, ka mēs klausamies dāņu, vai necik tur ir daudz izmēģinājumi, tad ja mums būtu tāda apjoma pētījuma, mums te katru gadu nāk klātā šķirnes, un tās vecās vienkārši varētu ņemt ārā. Nu, un te jau arī kāda šķirne, varbūt ir, kas vairs te tirgu tā tik baigi nav, bet nu kādam vēl ir, bet lielākā daļa no tām šķirnēm, kad mums 18. Gadā bija jāizvēlās, es varētu teikt, ka mēs esam diezgan labi trāpījuši, vēl liela daļa no tām šķirnēm tirgu ir. Es palikšu patreiz pie skāgena, bet nav teikts, ka man tā vienmēr jādara. Nu, un tad tā nākošā solī man vajadzētu parādīties rezultātam.
Tā, tad jūs redzēsiet vai nu saimniecību, vai tā kā es šobrīd esmu lietotājs, ko es esmu izvēlējies, kādu meteostaciju lietoju. Un tad parādās atsevišķi riski par katru slimību un atsevišķi rekomendācijas par katru slimību. Arī šeit mūsu diskusiju rezultātā mēs nolēmām rādīt atsevišķu risku izvērtējumu un īpaši izcelt to kopējo izvērtējumu, jo katrs te tiklīdz kā vienam šeit rodās izmaiņas, tā rodās izmaiņas arī, protams, tajā gala komentārā, un tie scenāriji tur ir ļoti daudz. Dzeltena plankumainībai ir visvairāk šeit parādītie tie riska faktori, tāpēc, ka vienkārši pirmam kartam tur ir visvairāk novērtējami tie riska faktori, piemēram, pelēka plankumainībai, augsnes apstrādē, pirmkārt mēs nekonstatējām, vai ne, un otram kartam arī droši vien, ka nav nekāda tāda būtiska ietekme. Bet palielinoties datu apjomam, mēs varbūt konstatētu kaut ko citu. Tātad visi izvērtētie šie riska faktori šeit parādās un parādās arī šeit rekomendācija. Ko nozīmē šeit nepieciešama papildus lauka apskate? Neparādās zemes risks, viešu lapu dzeltenu plankumu, vai parādās nepieciešama papildus apskate. Tas atšifrējums ir tāds vidējs risks. Bet mēs nevaram teikt, ka tas augsts risks uzreiz ir. No šo te riska izvērtējuma kombinācijas ir jau jāiet uz lauku vienmēr un jāskatās. Bet šis ir tāds brīdis, kad, nu, kad vajadzētu pievērst vairāk uzmanību. Arī nokrišņu ziņā šeit ir kaut kas uzkrājies, bet vēl nelīdz augstajam riskam. Un arī šo te slimībai vajadzētu pievērst uzmanību. Dzeltenai rūsai, nu, kā jau es teicu, par rūsām mēs vispār šeit nenonāksim līdz kaut kādam tādam ieteikumam, ka nu tagad ir jālieto kaut kādi ierobežojuši pasākumi, bet mēs vienkārši pievēršam uzmanību. Vai tas risks pēc meteoroloģisko apstākļu un pēc šķirnes faktora izvērtējuma sanāk kombinētais risks, nu kāds, nu viņš cik liels ir. Tad ejot tālāk par graudzāļu miltrasu, jāsaka, ka mums ir vienīgais risks, ko mēs varējām izvērtēt, ir šķirnes. Tur ar meteoroloģiju arī nu, tā sakara tāda nav. Kaut gan nu, mēs dzirdējām arī dažas lietas no Dānijas prezentācijas šodien, kad vieglas augsnes un vēlasēja. Tā kā veicina miltrasu, kas uzreiz jādomā, kāpēc tā vai ne, visiem droši vien agronomiem, bet tā, nu, tur varbūt, ka tas ir tas jautājums, ko es viņai gribētu aizsūtīt vēl un arī, nu, pajautāt, kā tad tas īsti ir, par tām vieglām augstnēm es jau biju dzirdējis, bet jūs šeit saņemsiet vienmēr graudzāļu miltrasai, kam pievērst uzmanību, vai nu tad tā būs šķirne, kurai tad vairāk mums pētījuma periodā bija tā miltras, vai arī mēs pasakam, ka augsts vai paaugstināts, nu, augsts slāpēkļu mēslējums un sabiezināts vai bies sējums ir jāpievērš īpašu uzmanību. Par miltrasu mēs vairāk neko pateikt nevaram. Un par vārpu slimībām ir tikai atrunas, kad nu, tas risks būs tāds, ka tie nokrišņi būs iespējama inficēšanās, bet mēs arī nevaram pateikt, vai tā slimība tur būs vai nebūs. Ir arī būtībā jāiet un jāskatās, un izvērtējums būs aktuāls tikai kviešu ziediešanas laikā fāzē. Pārējā laikā tur rādīsies, ka tas nav aktuāls. Nu, tagad es šitādu te saņemot, es varu viņu saglabāt, izprintēt vai saglabāt, te man parādīsies, laikam bez bildēm vai ne, parādīsies, bet es varu viņu šādā te veidā saglabāt un ielikt savā datorā vai izprintēt, ja kādam patīk vai ne. Es to tagad, protams, nedarīšu, tas nav mans dators. Un kas ir vēl? Ir viena poga, kas ir pēdējā laikā, mēs novienojamies, ka tādai ir jābūt, kad ja šādu te riska analīze veic, un man vajag arī kaut kādu palīdzību saprast kaut ko. Es tad spiežu konsultāciju, es esmu gan reģistrējies, bet te viņš neparādās, tas mans vārds, bet es rakstu savu vārdu, savu e-pastu, savu telefonu numuru, un tad nu, konsultants ar mani sazināsies par šo. Tu, ja tu gribi kaut ko vairāk komentēt, Oskar, tad... Sazināsimies. Jā, tad ļoti labi. Tad es gribētu iziet vēl vienu vārpošanas laikā, vienu to kalkotoru. Es vairs tagad jums nestāstīšu tās detaļas, jo jūs jau redzējāt, es ļoti ātri iešu tālāk uz priekšu. Pasakiet man priekšā, kad bija vārpošana. Pēc Jāņem, nē, ātrāk gan. Jā, bišķi ātrāk. Vai ne? Šitā. Nu, es tā domāju, nu.
tad jau nu, tā kā vienalga. Kad bija, tad jau redzēts, ka vārpas nāks ārā. Tad es paņemšu vienkārši vienu, kas man gadījās. Tā tad nav lietots fungicīds, bet nu, varbūt, kad, nē, nu nav lietots fungicīds, ja? lai mēs ejam uz priekšu. Tā tad kvieši, ja? Nu varbūt paņemam tādu. Palaikam, jā, ļoti labi jūs man sakat priekšā, ko jūs gribat redzēt. Tālāk mēs paņemam aršanu, bez aršanu. Bez aršanas. Nu jā, nu tā, lai tas risks ir augstāks. Nu mēs tagad varam paņemt kaut kādu. Jā, jā. Mēs paņemam patras, kurai, jā, Biruti konstatēja, ka tas risks ir visaugstākais. Nu tātad. Nu, mēs redzam, tātad šķirnes faktoriem augsts risks, augstnes apstrādē augsts risks, priekšaugam ir vidējs risks. Ja līdz šim nav lietots fungicīds, kopējais risks ir augsts. Mūsu datos parādījās tā, ka viņš vēl nav sasniedzis pašu augstāko līmeni, tas risks, bet ir tuvu tam. Un mēs pasakam, ka nu, būtībā, ja nokrišņu daudzums ir bijis pietiekams, lai attīstītos kviešu lapu pelēku plankumonī, pagājušā sezonā tā arī bija, tad man jau šeit ir jādomā, tad man jāierobežo būs šī slimība, man ir jādomā par šo, jo mēs zinām, ka viņa, ja nu nav, tad tūliņ būs, un par pārējām slimībām es te varu diezgan, bet tāpat nu vajadzētu paskatīties, un vārpošanas laikā arī vēl šī te kviešu plēkšņu plankumonība nav, bet ir tā, ja mums ir nokrišņi bijuši pietiekoši tai kviešu lapu pelēku plankumainībai, mēs zinām, ka tas ir vienīgais nu, fungicīds, ko mēs tagad tajā vārpošanas laikā darām. Mums varbūt ir jāpadomā arī par šo vārpu slimību kompleksu, tad es nu, kā es tagad skatītos kā konsultants, es paņemtu efektīvu fungicīdu šīm te divām slimībām, padomāt arī par vārpu slimībām, noteikti. Nu, tad, un tas ir par reāliem fungicīdiem domājis, tikai nedrīkstu neko runāt, vai ne? Tagad. Un līdz ar to mēs nonākam līdz kaut kādam risinājumam, un tas mums reāli būs arī vienīgais fungicīds. Tas mums nebūs vairāk fungicīdu nepieciešama. Mēs nesakam šeit tēvs, bet tas ir jāizvērtē pašam. Un tas nebija šī pētījuma mērķis, bet mēs efektivitāti vienā citā vietā esam ielikuši darbīgajām vielām, bet būtībā jau tas konsultants tad var palīdzēt, ja mēs paši nevaram nu, tā kā izlemt. Tā, divreiz mēs izgājām šim te cauri. Un tad es gribētu iziet cauri ekonomiskajam un risku kalkulatoram, un tad, ja man vajadzēs palīdzību, tad palīdzēs Santa un vēl kāds. Tad, kas šeit ir? Sākumā pirmā solī mums realistiski ir jāpasaka, ko mēs plānojam, vai arī mēs varam analizēt šeit tos vēsturiskos scenārijus. Tad nu, mēs plānosim 6 tonu ražu, un te ir tāds informatīvs materiāls, kas pasaka, nu, cik apmērām slāpeklis atbilst un slāpekļa papildu mēslojums. Tāds jautājums jau bija. Tas ir pavasara mēslojums. Tas nav ieskaitot rudens pamatmēslojumu, to dev, kas būtībā ir pārsvarā salmu sadalīšana, augātlieku sadalīšana. Tātad mēs izvēlamies, nu, es jau varētu būt galīgi traks un cerēt tā 6 tonnas, tad būtu arī šādu slāpekli, vai ne? Bet, nu, varbūt, ka nevajag tomēr, jo kaut kādos ļoti optimālos apstākļos varbūt, ka tā sanāk. Bet es tomēr, nu, izvēlēšos tā tad, nu, šo te, es izvēlēšos šo te, nu, kas arī reāli tā tad atbilst tam. Bet es varētu arī dabūt, protams, jo tās robežas, es varētu arī lielāku režu dabūt, bet es tagad eju ar šādu slāpekli. Un tad ir jāizvēlās fungicīdu apstrādes schēma. Nu, un pa cik tie pētījumā mums balstās visus proteokonozolu devu, tātad pilna deva tur ir 200 grami, pusdeva 100 grami, dažādi fungicīdi tur var būt, un fungicīdi dažādi noreģistrēti. Mēs esam nedaudz informāciju šeit ielikuši par to, kā saprast, kas ir fungicīdi pusdeva, kas ir pilna deva, reiķinot pēc triazolu darbīgajām vielām. Šeit ir fungicīdu arī, nu, kur nu, kādas darbīgās vielas ir. Un arī no 22. Gada fungicīdu efektivitātes izvērtējums, bet nevis fungicīdu, bet darbīgo vielu. Nu, tas ir tāds papildu materiāls, ko mēs uzskatījām, kas ir nepieciešams vienkārši, lai cilvēki varētu papildus nu, te papētīt. Ir arī neliels teorētisks materiāls par rezistenci, bet nu, tāds pavisam īsiņš.
Tā kā, tas varbūt es pat ieteiktu izlasīt. Bet ja mums jāizvēlās ar šī fungicīdu ieguldījumu schēma, tad vai nu mēs tad vienkārši saka, vai nu mēs iesim ar pusdevu kāda fungicīda vienu reizi, kas bija viens no tiem apspriestiem variantiem Pēterlauku izmēģinājumā, vai mēs lietosim kādu no citiem šiem aprakstītajiem, aprunātajiem variantiem jau. Ko mēs darām? Es izvēlos šo te variantu. Tas, kas ir nu, tāds kā populārāks pusdeva sākumā, stiebrošanā pusdeva tātad vēlāk. Un tad es eju tālāk un pasaku, cik man tas fungicīdu schēma izmaksās. Pasakiet man lūdzu priekšā tagad, varbūt mēs varam. Es tuku pēc veciem. 48? Labi. Nē, bet dalīto. Jā, divas pusdevas. Labi. Nē, braukšana nebūs atsevišķi. Reālās smidzināšanas izmaksas, ja kādam ir zināmas, tad es zinu, ka daži rēķina šādas. Man patīk kādreiz rēķināt vispār bez smidzināšanas izmaksām, vai es varu paļauties, ka LLKC ir savācis nu, tādus objektīvus datus, un es tikai nezinu, laikam neredzu, vai necik tas ir, bet tas arī nav vajadzīgs, es varu šādu izvēlēties. Nu, mēs paņemsim reālās. Es esmu reālas uzrakstījis? Nē, cik ir? Nē, te ir tikai viena reize. Mēs attiecinam nu, uz fungicīdiem tikai vienu reizi. Kaut vai tu brauc trīs reizes, mēs izdalam to fungicīdu. Tad taļa, ka citas lietas arī mēs darām uz laukiem. Jā. 10 atstājam vai 15? Labi, jā. Kā jūs vēlaties? Te ir tik daudz varianti, ko var iet cauri paši mēģināt. Tātad kalkulators tas ir. Nu, mēs ejam tālāk. Nu, kāds viešu cena? Te var papildus apskatīties biržas cenas. Kādu viešu cenu man... Jā, ļoti labi. Man vismaz palīgi uzreiz. Tātad 270 mums vajadzētu nonākt līdz aprēķiniem. Uzreiz es varu teikt, ka nu, Santas prezentācija, droši vien ekonomiskā prezentācija, daudziem izrasīja vieglu šoku, bet tā kā mēs ekonomiskajā aprēķinā izmantojam visus datus, kur mēs novācām ražu, absolūti no visiem izmēģinājumiem, un šie te trīs scenāriji radās no šiem te rezultātiem. Tad no saimniecību izmēģinājumiem mums bija lielākie ražas pieaugumi, un tur mēs izmantojām no zemnieku saimniecības sniedzes un no PS līduma datus. Tad mēs no Pēterlauku izmēģinājuma paņēmām tos, ko mēs saucam par pesimistiskiem, bet tur jau arī visiem ražas pieaugumi bija būtiski. Un tad mēs vienu tādu vidējo, bet ko mēs nosaucam par mēreno scenāriju, mēs vienkārši izrēķinājam matemātiski vidējo. Ja? Tātad, lai saprastu to iespēju, robežas, un šīs nav galējās robežas. Pie tam, tās nav galējās robežas ne uz vienu pusi, ne uz otru pusi. Varbūt sliktāk, un to mēs esam redzējuši, un varbūt arī daudz labāk. Mēs varam balstīties tikai uz tiem 4 gadiem izmēģinājumiem, kas mums bija, un kā mēs redzējām no meteoroloģisko faktoru no izvērtējuma, tur bija tie gadi tādi, kādi nu viņi bija. Ja mēs šeit liktu katru gadu datus klāt, mums ar vienu objektīvāk, bet tās robežas var būt lielas. Un tas nenozīmē, ka vienmēr būs tieši tā, un šis nav tā, ka jums būtu jādomā, man tagad būs tieši tāds cipars ražas pieaugums. Šis ir tāds virziens, kurā jūs redzēt, ka var būt no tā līdz tā un vēl plašāk. Tātad, mēs iegūstam šādus te ražas pieaugumus, un viss ir balstīts uz šķirnes kāgeni. Arī uz šķirnēm varētu būt, protams, atšķirība. Bet mums izmēģinājumos pētījuma periodā bija uz šķirnes kāgeni. Tad mēs ejam tālāk un aprēķinam tātad, nu, izmaksas nost, un tad, ja es pareizi redzu šeit datoru ekrānā, te ir kaut kāds minimāls 2 eiro arī, pesimistiskajā scenārijā vēl ir saglabājās pie šādām fungicīdu cenām, pie graudu cenas, ko Līga pateica, saglabājās, nu, tad nu, faktiski jau nulle, vai ne? Optimistiskajā ir nu, stipri labi, un tad ir kaut kāds vidējs scenārijs. Nu, man ļoti patīk šis skaidrojums, kad mēs nonākam pie pesimistiskā scenārija, tas ir meteoroloģiskie apstākļi un sakritības dažādas, un arī mūsu kļūdas,
un tādas lietas. Un tas optimistiskais scenārijs ir, kad mums gan meteoroloģiskie apstākļi palīdz, gan arī saimnieciskā darbība ir vērsta pareizajā virzienā. Nu, un tas vidējais ir vidējais vai mērenais. Par segu man ir visgrūtāk, man ķerās mēle parasti, bet te ir jāskatās uz šo te cipariņu, kas ir parādās apakšā pie tā spidometriņa. Un atkal, protams, ka tas tiek aprēķināts no tiem arī ekonomiskajiem ražas pieaugumiem, cik tad īsti tur tās sega emisijas ir bijušas un kā jau Laima Bērziņa stāstīja gan no mērījumiem, gan arī no teoretiskiem aprēķiniem. Un šis tas skaitlis ir tātad sega emisija CO2 ekvivalentā kilogramos uz tonnu ražas ar augstu proteīnu. Un tādu mēs projektā pieņēmām. Ja, ka mēs reķināsim uz šādu te pārtikas kviešu kvalitāti. Un es ieteiktu skatīties uz šo te cipariņu, jo tās krāsas, kā nu kurā ekrānā var nomulsināt, ja nu rezultāts ir no 0 līdz 1,9, tad mēs esam tādā sega emisiju zonā, kas ir faktiski neizbēgams ražošanai. Ja mēs būtu lielākā, ja mums būs laiks, mēs varam iziet vienu traku scenāriju cauri, parādīt, ka nav laika. Tad mēs neiesim. Tad jūs varat paši pamēģināt, kā tas viss šeit notiek. Tad es tagad saku paldies. Ja nu kādam ir ļoti tādi jautājumi par lietošanu, tad uzreiz var, nav jautājumi. Ļoti labi. Viss saprat, es aicinu vienkārši pievienot meteostacijas un tad gatavot savus datus priekš sezonas izvērtējumu. Paldies. Jā, paldies, Egar.